Re, viss ēters ir te! Noguruši no ilgajiem mēģinājumiem vienatnē vai attālināti, šodien viņi izbaudīja kopā būšanu un spēlēšanas prieku. Latvijas etnogrāfiskajā Brīvdabas muzejā pēc vairāku gadu pārtraukuma atkal bija kokļu diena. Turpina Aija Kīnce. Ar vieglu pieskārienu stīgām pietiek, lai kokla tev atbildētu, bet tikai ilgstoši mācoties, izdodas no koklas izvilināt melodiju, kas savukārt liek vibrēt klausītāju sirds stīgām. Diezgan viegli ir spēlētā. Viņa nav tik grūta, kad saprota, kā tas strādā. Man patīk labāk, kad ar flektru spēlēt, jo man ar pirkstiem tā nepārāk patīk. Tas ir baigi viegli, baigi ātri apnīkt. Es spēlēju kokli, jo man patīk. Un vēl mans iemesls bija tāpēc, ka kokle ir tavs instruments. Šodien klausītāju vidū ir gan Brīvdabas muzeja apmeklētāji, gan koklētāju ģimenes locekļi. Var teikt, ka viņi visi savā ziņā dzīvo kopā ar kokli. Saliek kokli un mazliet paspēlē, piemēram, kādu stundiņu un pēc tam atpūšas. Un tad vēl kādu stundiņu paspēlē, un tad viņa vēl atpūšas. Šī ir pirmā reize pēc Covid pandēmijas, kad kolektīvi no Baldonas, Ādažiem, Juglas, Zvejniekciem un Rīgas tiekas un spēlē kopā. Es teikšu, ka tiešām svētku sajūta, jo vairākus gadus, kā zināms, ir sēdēts mājās, un šī ir pirmā reize, kad mēs visi satiekamies. Es jau teiku, ka nevajag puišiem baidīties, jo kokle ir kārtīgs puišu instruments. Mums ir tādi daži ir un daži cīnās, bet, protams, izvēlās jau dažādi. Citu atved vecāku uz muzikas skolu, bet kāds arī varbūt šādi muzejā ir kādreiz dzirdējis, un pēc tam saka, es gribu spēlēt to, kas bija ar tam daudz stīgā. Ir apmēram 30 stīgas. Lielākajā daļā ir 32, manai ir 34. Ko tas dod tās divas stīgas klāt? Basu. Tu vari kolektīvā izpausties sākumā, un tu vari ļoti labi saspēlēties, tu vari daudz dažādas. Daudz ko iegūt. Savā ziņā var teikt, ka kokle ir instruments uz mūžu. No brīža, kad mazi pirkstiņi kautrīgi skar stīgas ar lielu pietāti, līdz tam, kad pieredzējuši koklētāju spēlētājs Usmas baznīcā ieskandina visu Latvijas vasaru. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.